Saruna. Tā ir ļaušanās iziet ārpus rāmjiem un mūriem. Iespēja apstāties, izslēgt ikdienas trokšņus un ieklausīties. Otrā cilvēkā pasaulē, dabā un pats galvenais – sevi. Kultūras sarunu ciklā trīs kvadrātā satieks unikāls personības. Viena radoša aicinājuma trīs paužu pārstāvi. Talants ceļa sākumā, atzīta autoritāte un leģenda, bez kuras pasauli un Latvija kādu to pazīstam nebūtu iedomājama. Iedvesmojoši tikšanās un stikla bumba. Gandrīz. Mūsu gadījumā tas ir stikla kvadrāts, kura dārgumi ļaus mūsu varoņiem iemirdzēties īpašā gaismā. Laiks iet, bet mēs to varam apturēt. Kaut vai uz vienu nenovērtējami dārgu mirkli starp pagātni un nākotni, kur trīs satiekas kvadrātā. Dargie draugi, prieks man jūs atkal redzēt. Es ceru, ka jūs man arī redzat, jums arī zināms prieks. Mēs atkal esam šeit, tas ir mežā, labākajā Latvijas studijā. Un ne tikai Latvijas, būsim atklāt labākajā pasaules studijā. Šodien mēs runāsim par teātra mākslu, par režisoriem. Un pirmais būs ļoti talantīgs, cerīgs mākslinieks, kuru mēs drīz ieraudzīsim šeit. Gerts Lapoška, jaunā Rīgas teātra aktieris un jaunais režisors. Par režisoru profesiju sapņojas kopš pusauģa gadiem. Pētera Krilova iestudējumu Kordelijas zeme, režisoru palīgs un Lūgas līdzautors. Lomas teātri un kino iestudējas kopš 2017. Gada. Saņēmis Lielā Kristapa nomināciju par otrā plāna lomu Matīsa Kažas mākslas filmā Neona pavasaris. Un tagad mēs aicinām studijā jauno aktieri, režisoru Gerdu Lapošku. Lūdzu! Sveiks! Labdien, Mārtiņ! Sveiks! Sēties, lūdzu! Jā. Jūties kā mājās, kā pie manas viesos. Jā, mājās. Nejūties kā viesos, jūties kā pie sevis. Gerds Lapoška, to var atcerēties. Vai tev ir svarīgi, ka tevi atcerās kāds? Man bija nesen ļoti interesanta saruna uz ielas ar skatītājām divām. Jā. Viņas man apturēja uz ielas un viņas saka, ziniet, mēs bijām uz tādu izrādi jūs, uz tādu nosauc sešas izrādes, saka, un tagad varam sākt jūs iegaumēt. Kā jūs sauc? Tas ir normāls process. Jā, tas ir, man šķiet, ka... Ar mani vispār nav tā, jo es varu noskaties 20 izrādes un pateikt, kas par aktieri? Man ar tā šķiet. Man šķiet, ja tu dari savu darbu, kaut cik sakarīgi, tad nemaz nedomā, kā tevi sauc, vienkārši skatās un priecājas cilvēki. Nē, nav tik būtiski. Bet tu esi tā kā jaunais daudzsološais. Cik tev gadi ir? Daudzsološais? Man ir tikko 24. Kas tu gribi būt? Kādu profesiju tu esi izvēlējies? Man vienmēr tā reži ir interesējusi, bet tad es kaut kā man tur tā, es tomēr neaizbraucu mācīties. Pēterburgā gandrīz iestājos institūtā. Es sapratu, nē, nu, ko es tur braukšu. A, kāpēc? Nu, man bija 18 un kaut kā bērni. Tu biji kautrīgs. Krievija, jā, kaut kur tā. Un iestājos nejauši aktieros. Jo, kāpēc? Es agrāk neticēju tiem stāstiem, bet tomēr tā ir. Tu jo, kāpēc aizēji pamēģināt, un kaut kā tas notiek. Un arī tā režija, tā pirmā izrāde, kas tagad būs arī, patiesībā nejauši tas ir iznācis. Es gribēju spēlēt to tajā materiālā lomu. Piedāvāju Alvim, Alvis teica, forši materiāls, bet... Tā esi pats. Un tā kaut kā tas viss tā... Alvis ir slinks vai viņš te pa tevi rūpējās? Šajā gadījumā nevar zināt, jāpaprasa viņam. Es ceru, ka rūpējas. Protams, pa saviem audzēkņiem jārūpējas. Varbūt divos vārdos pastāst, kas esi pa darbu, jo tā būs tava pirmā režija, ja? Tā būs man pirmā režija, jā. Kas esi pa darbu? Tas ir mans paša tapināts darbs, tāda mozaīka par cilvēkiem, par jaunu cilvēku šajā pasaulē, iedusmojoties no daudziem autoriem, kurus es ļoti mīlu. Tas nav tā no zila gaisa kaut kas, gan Hemingvejs, gan Selingers, gan Mopassants. Nu, tie romantiķi. Nu, jā, absolūti. Jā. Un mēs kaut kā velkam uz zobu drusku to romantiku. Un Frančaunais Vilnis tīri tādai formai. Bet kopā ar man ir laime
ka es varu strādāt ar kursabiedriem. Mēs runājam būtībā vienā valodā un kopā strādājot un improvizējot, tas materiāls arī ir veidojies. Nu, kopdarbs, absolūts. Nu, protams, bet zini, kā tas ir, ka strādājot arī ar citiem cilvēkiem, tev atkal viņi kļūst par draugiem, arī un tad tu vari strādāt ar visu pasauli. Arī, nu, jā, cerams. Un tu domā visu mūžu ar ziedot šai lietai? Es nezinu. Kā tu nezini? Kā tu var nezināt? Es nezinu. Nu, piemēram, tagad tikko beidzās pirmā sezona jūnijā, man likās, pietiks. Jums tev tā bijis, ka pienāk ir brīži, kuros domā, varbūt visu pamest. Godīgi sakot, es neatceros savu dzīvi, jo viņa tik ātri ir pagājusi. es esmu pilnīgi apstulbs no visu tā, kas ar man notiek. Man ir lietas, ko es atklāju tikai tagad, ko tu jaunībā nemaz nesaproti. Tas tev viss priekšā. Es tev brīdinu. Es tev brīdinu. Labi. Jā, esi gatavs. Labi. Labi. Bet tā profesija, Mārtiņ, palīdz kaut ko saprast caur lomām, caur darbiem, caur materiāliem? Tā ir diezgan gara saruna, jo man gribas vēl citas profesijas, un es domāju, ka citās profesijās ir nemazāk saprašana, kas nāk arī līdz. Fakts, jā. Arī fakts, jā. Bet dzīve ir īsa, un ja tu gribi kaut ko paveikt, tev ir jāvelk tā viena vaga, ritīgi, vienā virzienā. Es ceru, ka tu to izdarīsi. Nu, tu es arī ceru. Man vilties. Es ceru, ka es pats sevi nevilšos. Mēs jau visi vienās cerībās vien dzīvojam. Tas jā. Tev ir ļoti svarīgi zināt, ko domā skatītājs, ja? Man... Tu par to domā? Es... Ko domā skatītājs? Par to tu domā? Es pašlaik domāju par teātri kā piedzīvojumu. Ka tā esība skatītājiem teātrī ir tomēr kaut kāds piedzīvojums kopā ar aktieriem, ka tā ir, ka tas tā nav kaut kāda tur intelektuāla pamācīšana vai kaut kāda sociāla jautājuma tagad risināšana un tagad man tas pagaidām kaut kā neinteresē, daudz jau to dara. Man interesē tas faktors, kā mēs varam tai teātrī doties piedzīvojumā, kas ir piedzīvojums. Tā tam arī ir jābūt, bet vai tur blakus arī ir kaut kāda atbildības sajūta par to, kas notiek, vai nav? Vai tas ir kaut kur tā? Absolūti atbildības. Ir? Jā, es kaut kādā ziņā izjūtu diezgan lielu spiedienu. Un ja tev bieži kaut kur sauc par jaunu un daudzsološu, un tad tu sēdi, gaidi to pirmizrādi un briesmīgi baidies kaut kā pievilkt citu gaidas. Man ir bijušas reizes, kad izrāžvadītāji man burtiski uzgrūž uz skatuves. Ach, tā? Bet nu tad, kad jau aiziet tajā ritmā, tad ir, bet protams, jau tā atbildība, ka tev pretī sēž 300 cilvēki, kas ir veltījuši šo vakaru izrādēju, veltījuši savus līdzekļus. Viņi ir veltījuši šo vakaru sev. Un viņi negrib, lai tu viņus pievilk. Tieši tā, un tā ir tiešām liela atbildības sajūta. Tev nav tiesību haltūrēt vai vēl kaut ko, jo tur ir pretī. Jūs kopā tagad satiekaties uz tām trim stundām, un tas ir ļoti būtiski. Es kaut ko dzirdēju, ka tev mamma pirmoreiz teātra aizved, ja? Jā, uzreiz. Vai tu atceries to mirkli, jeb nē? Es atceros, man bija 10 gadi, jaunā Rīgas teātra Revidens, zālē briesmīgi karsts, un es mammai prasīju, kāpēc viņi visi ir tik resni, un galīgi nepatīk man tā izrāde. Bet nu pēc tam jau pusaušu gados sakal aizgāju uz Revidentu un bija absolūtā starā. Es viņu sapratu. Jā, tu viņu saprati. Vai tu arī domā par to, ka kāds sapratīs to, ko tu dari šai dzīvē? Es pats mēģinu saprast, ko es daru. Tā ir cita lieta. Kā ir dzīvošai pasaulē, ko es no citiem varu prasīt. Bet izrādes sakarā, es, protams, gribētu, lai izveidojas tomēr kaut kāda sāruna, lai tie jautājumi, kurus mēs tur risinām, arī citiem ir interesanti un citiem arī palīdz kaut ko risināt. Tādā ziņā, protams, gribas, lai tev saprot, nu, kuram māksliniekam negribas, droši vien, ka gribas. Jā, nē, nu jaunībai vispār ir tāda interesanta lieta, ka tu kaut kā sakāpināt, sāsināt, uztver lietas, vai ne? Tev ir kaut kāda tāda taisnības izjūta, ko tu gribi pierādīt? Nu, ir tas maksimālisms. Maksimālisms, es viņu mēģinu drusciņu bremzēt tik pa brīdim, jo man šķiet, ka viņš nepie kā labi nenoveda, un dažbīt nav arī novedis. Jā. Bet, nu, ir viņš, protams, bez tā laikam nevar tam jātiek cauri. Jā, un vai tu gaidi to brīdi, ka tu nomierināsies? Es ceru, ka nebūs tāds brīdis. Tu ceri, ka tu visu laiku būs tāds? Būtu visu laiku darbībā. Iet. Bet tu paliksi vecāks? Tā ir problēma. Ko mēs nezinu. Ko mēs ar to problēmu varam darīt? Nepalikt vecāk? Nu, tā jau ir. Nē, nu galvenais laikam tomēr ir visu laiku sev atgādināt, tomēr doties tur, kur ir interesanti, kur var kaut ko piedzīvot, kur iet spēlēt futbolu visu laiku. Tādā pārnesā nozīmē. Jā. Ko tev nozīmē autoritātes? Tev ir tāds?
Īsti nē, tas nenozīmē, ka es neievēroju subordināciju un cieņu pret cilvēkiem, bet nē, man vienkārši vienmēr vadījusi kaut kāda aizrautība un interese pret citiem lielākiem, kas man vienkārši aizrauja viņu darbību, kaut vai visi mūsu lielie kolēģi, Znotiņš vai Keišs vai Daudziņš vai Broka vai Kļaviņš, kuriem tu godīgi var pieiet. Klāt, aprunāties, paprasīt kaut ko, padomu vai vēl kaut ko, vai tam pašam Pēterim Krilovam piezvanīt, vai tiešām noskaidrot kaut ko to, ko viņi zina, un tu vēl nezini. Un viņi vienmēr tik labprāt ar to dalās. Viņi patiesībā rāda to sajūtu, ka jūs esat vienlīdzīgi kaut kādā sarunā vienam pret otru. Man interesē sarunas ar viņiem, nevis vienkārši tāda elgadievība. Tas nepie kā nenoved. Un viņi man šķiet arī paši tad kaut kā nejūtas īsti. Jo man šķiet, ka nu, jums jau var patīk, ja jums parunā kā ar cilvēku, nevis... Jā, ne, man vienmēr patīk ar man kā ar cilvēku. Nu jā, nevis. Un jūs tur tāds... Es jau tā nemaz nejūtos. Un es domāju, ka tās autoritātes arī, kas tevi tur ir arī viņa tā nejūtās. Tur ir stikla kvadrāts, tev aiz muguras, ja? Brīnišķīga vieta. Tur ir daudz visādi vārdi. Tu izvēlies vienu, kas tevi uzrunā. Un pēc tam mēs tev pasauksim, tu mums nolasīsi, ko tu tur esi izvēlējies. Ja? Nu tad, uz priekšu! Labi. Kad es dzirdu, kādu sakām, jaunais un daudz sološais, jaunais, jā, daudz sološais, es nezinu, ko tādu es varu apsolīt. Es īsti nesaprotu, ko tas līdz galam nozīmē. Man šķiet, ka es vienkārši darot kaut kā paužu mīlestību un pret teātri, pret skatītāju, pret pasauli un meklēju atbildes uz sev svarīgiem jautājumiem un ticu, ka jebkuram cilvēkam šie ir svarīgi jautājumi, jo mēs visi atrodamies vienā telpā. Es gribētu būt labs cilvēks. Paldies visiem, kas domā labi par mani. Tas, protams, bieži vien šeit neticami. Tas ir aizkustinoši. Rādi, kas tev tur ir? Ilgi izvēlējos. Nu, mans vārdiņš ir atbalsts. Kas tas ir atbalsts? Tas ir man šeit tas, pēc kā mēs tomēr visi ilgojamies. Es vienkārši ieraudzīju to vārdiņu, sapratu, ka es esmu ļoti pateicīgs par daudz labiem cilvēkiem, kas man ir apkārt. Tas tā baigā laime. Un arī tas, ka tu vari sniegt atbalstu un tev sniedz atbalstu, tas ir tāds ļoti, ļoti skaista lieta. No atbalsts mums visiem ir nepieciešams. Un tas jādara. Jā. Un bieži vien arī, pat ja tev neprasa, vienkārši tā tiešām ieraudzīt to otru cilvēku, paskatīties viņam acīs, vienkārši arī tā teikt, vienkārši ieskatīties vienam otrā. Interesēties vienam par otru. Un ja tu ieskaties, tu jau redzi. Viņš tev atbalsta vai ne? Nu jā, arī fakts. Skaidrs, jā. Labi, paldies tev par atbildi. Bet tu jau saproti, ka tu jau neesi te vienīgais, vai ne? Mums vēl nāks vēl cits režisors, ko mēs varētu nosaukt par nākošās paudzes pārstāvi. Vispār aktieriem baigi nevajag draudzēties ļoti. Nevajag. Nē. Nu, tas nenāk par labu. Es arī esmu pieļāvis iespējams kļūdas un domājis, ka esmu gudrāks par autoru. Tas nav sports. Tas ir process, tā ir māksla. Dargie draugi, mēs joprojām atrodamies tanī pat brīnišķīgajā vietā, kur ir mešs, sēnes, ir galds, ir lapoška, ir. Bet mēs gaidām vienu nākošās paudzes mākslinieku. Elmārs Senkls, Nacionālā teātra režisors un mākslinieckais vadītājs. Teātra apvienības Es Arte dibinātājs un mākslinieckais vadītājs. Latvijas kultūras akadēmijas prorektors un režijas pasniedzējs. Saņēmis vairāk kā 30 balvas un nominācijas.
Lūdzu studijā pazīstamu daudzsološu, jo laikam vairs nevar teikt, viņš jau ir sev pierādījis, režisoru Elmāru Seņkovs. Lūdzu, Elmār, sveiks! Čau! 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 Nu, jā. Tad apsveicinies ar kolēģi. Čau! Čau! Un sēdies. Jā. Kā tu sevi sajūti? Tu jau esi kaut ko dzīvē paveicis, un tā ir tava misija, tas teātris, vai režisors, vai aktieri, tie ir tavi bērni vai kolēģi? Man teātris ir mana profesija. Tik vien, kā tas ir tas, ko es māku, tas, ko es daru. Es ar to turpinu nodarboties, paliek aizvien grūtāk un grūtāk, jo, nu, tad, kad tu esi jauns, tad tev nav bail riskēt, tev nav bail, tu zini, ka tev piedos. Šobrīd, nu, paliek aizvien tā atbildības nasta lielāka, bet, nu, es mēģinu viņu ignorēt, protams, tad ir vieglāk. Vai tad ar visiem aktieriem tev ir labas attiecības, vai ir arī, ka tu kādreiz sakašķējies ar kādu? Nē, nu, dažādi visiem tu labs nevar būt, pirmkārt. Vispār aktieriem baigi nevajag draudzēties ļoti. Nevajag. Nē. Nu, tas nav, tas nenāk par labu. To kaut teica, ka vajag, ne? Ar aktieriem draudzēties? Jā, nē, kā kolēģis. Nē, man vienkārši paveicās, ka es nu, pirmo izrātāju ar kursabiedriem. Mēs vienkārši labi saprotamies, bet draudzēties? Nu, nevajag. Nē, nevajag, jā? Tu tagad tu nedaudz, laikam, esi vecāks par Gerdu, es domāju. Bet tu atceries, ka tu biji tāds kā viņš? Ka tev arī bija forši strādāt ar dombiedriem, ar kursabiedriem. Ja es atceros, mums bija tāds īstenībā ļoti skaists laiks, un nu, tu, pat ir neviens tev nezin. Nevienam tev nekas nav jāpierāda. Mēs darbojāmies neatkarīgā vidē. Redz, Gerdam jau ir grūtāk, viņam uzreiz tāda atbildība ir lielāka. Nu, zēs, jaunā Rīgas teātrī jaustais izrāde. Alvis nāk skatīties, es domāju, tam baigi... Elmārs nāks skatīties. Es nākšu skatīties, jā. Nu, es domāju, Gerdam ir bijuši nepateicīgāka situācija. Mēs bijām, mēs darbojoties tajā brīvajā platformā, attiecīgi, mums jā, nekas nebija jāpierāda. Mums pat nebija arī tāds dums, ka mēs tagad pierādīsim kaut ko lieliem teātriem. Vai kas ne, mēs darījām savu darbu, mēs jutāmies kaut kā komforta, tādā labā nozīmē komforta zonā, tajā, kurā mēs esam. Un tikai tad ar laiku mēs tikām piesaistīt tādiem jau lielākiem teātriem, jau tika doti nopietni meistari mums priekšā. Es domāju par aktieriem, ar kuriem bija jātiek galā. Nu jā. Es atceros sevi diezgan tādā, jā, un arī man nebija pretenziju uz to, nu pamēģināšu, nu, varbūt man arī nemaz nesanāk būt režisoram, nesanāk nekas došos, tā, nu, kaut ko citu darīt. Iešu mācīt bērniem matemātiku vai latviešu valodu. Nu, lūk, es līdzīgi domāju patiesībā. Jā. Nu, es mēģinu tā domāt arī ar kursabiedriem, neskatoties uz to visu nu, teātri, ka, nu, tomēr mēs kopā tāds bariņš, kaut ko dara, kaut ko tais, nesanāks labi. Palikšu par aktieri. Nu tā, nu arī tas nesanāks labi, nu. Esot, teiksim, tāds štata režisors, tu vairāk sēdi te teātrī. Tas nozīmē, ka tu lielāko savu dzīves laika daļu tu pavadi teātrī. Tā ir? Nu tā ir, jā. Es noteikti vēl lielāku daļu nekā tu pavadi laiku ar ģimeni. Reizēm ir tā, ka es pēdējais arī izeju no teātra ārā. Jo bieži vien negribas uzreiz pēc mēģinājumiem skriet kaut kur uz mājām, gribas vēl tā kā padzīvoties domās, pārdomās, lai, jo rīt no rīta nebūs laika, jo es ļoti gribu izgulēties un es negribu gatavoties, labāk es pagatavojos tajā pašā vakarā nākamajai dienai. Bet nu, to jau daudz ir apliecinājuši, ka Bohēma teātri ir arī izmirusi. Es viņu pat neesmu piedzīvojis, ja godīgi sakot, es man paudze Bohēmas laikus, kā mums stāsta lielie vecmeistari, kuri sēdējuši ilgi. Vai ne? Nu, tad jā, nu bija tā, jā. Bija, vai ne? Bija, mēs pat gulējām teātrī, jā. Mēs pat lāpījāmies teātrī, viss bija, jā. Un arī, nē, nu labi, jā, nu arī spēlējā teātrī. Nē, nu, protams, bet tur jau bija tas moments, ka tu varēji ieraut 100 grams, jā. Un neviens nevarēja pateikt, ka tu pat esi ieraut. Nu, tas bija cita profesionalitātes līmenis, jā, laikam. Tas šodien tā nevar. Šodien te uzreiz atnāks no direktora. Teikt, kā saka, tas nerīkojums. Rājiens, jā. Es nezinu, man šeit mēs vienkārši, mums pazina, nav tik daudz spēka, lai varētu visu nakti svinēt un nakal no rīta mēģinājums un izrāde. Nē, ka iedzer šņāp, tu spēks parādās.
Bet nē, es nezinu, mēs diezgan bieži teātrī vienkārši sanāk pēc tam tiešām palikt un runāt gan par izrādi, cevišķi izrādi tuvojas, pirmizrādi un tā tālāk. Tev vienkārši nav variantu. Jūs vienkārši nevarat šķirties kaut kā. Ja ir forši spēlēts un ir forši process bijis, kaut kā vienkārši nevar šķirties. Arī pēc pirmizrādēm nevar, ja labas, jā, labas jā. Pirmizrādes. Nu, protams, tā tāds ir, jā, to es arī pats esmu piedzīvojis. Ja, teiksim, teātru tu pārzini, tu jūties kā dzīves ūdenī, bet, teiksim, ka tu izeji ārā no teātra, tev ir tā neumalīga sajūta vai laba sajūta? Nu jā, kaut kā paliek neumalīgāk, jā, jo nu, tava ikdiena pārsvarā ir šajās telpās, un man nepatīk, tāpēc, patiesībā, ja tas ir tas grūtākais, ka sev piespiest īstenībā, nu, manā gadījumā es par sevi runāju. Jā. Kaut kur iziet, aiziet, ieraudzīt, pabūt citā burbulī, par ko mēs šobrīd tagad daudz runājam. Ka mums tie jā, burbuli. Bet vai tur nav kaut kāda zināma bīstamība, ja tu visu mūžu sēdi tajā savā burbulī, kur tu jūties ērti, vai tu vari tur pietiekami radoši to misiju veikt? Tas ir bīstami. Tas ir bīstami. Ne, protams, režisoram tas ir ļoti, manuprāt, bīstami. Jā. Jo tad tu iekapsulējies un tu neredzi to apkārtējo. Tu nejūti to, kā režisors apkārtējo pasaules to vibrāciju. Iespējams, ir sabiedrības vibrācija, tēmas, aktualitātes. Tu palaid garām un tad tu vari palikt ātri, kā mēs sakam, neķert lauku un palikt vecmodīgs. Un tā ir bīstamība ne tikai režisoriem, arī aktieriem. Ja viņi kaut kā neredz, kas notiek. Tev liekas, tu joprojām dzīvo tajā iepriekšējā pasaulē, iepriekšējā laikā. Laiks vispār mainās pa diviem, trīs gadiem. Gerd, bet tu, vai tas nesasaucās ar to, ko tu domāji, ko saka Elmārs, vai arī tu līdz tam vēl nebija nonācis? Kā tur ir? Līdz šai domāji. Es klausos un piekrītu Elmāram. Nē, nu jā, nu, man ar tā šķiet, ka nu, ir būtiski iet tur, kur ir, kur kaut ko var piedzīvot, lai tu varētu saprast, kā tā zemeslode griežas. Nu, tad mēs kļūsam par tādiem pseido māksliniekiem, kas kaut ko par, liekas, ka mēs runājam par tēmām, kas ir aktuāls. Patiesībā mums visu laiku ir jāsaprot un jājūt, ko mūsu skatītājs grib. Ja? Nu, attiecīgi, mums ir jāsaprot, kas viņam ir aktuāls. Mums ir jājūt, jo viņi jau ir tie mūsu, teiksim... Bet kā tad ir? Vai teātras audzina skatītāji, vai skatītājs audzina teātru? Vai tur tas ir mīja kā tas notiek? Nezinu, apusēji. Apusēji, man šķiet, jā. Jā. Gribētu, nu, man liekas, tas audzināt arī tāds nepatīk man šis vārds, jā, audzināt. Jā. Ja tas ir tā, kā mēs tagad tā iedomājušies, ka mēs tagad audzināsim kaut kādu publiku. Nu, patiesībā tas tā nevajag arī domāt. Viņi arī pietiekami gudri. Es bieži vien arī aktieriem atgādinu, saku, neaizmirstiet, ja, ka zālē sēž cilvēki ar augstākām izglītībām. Ja? Tomēr, ka viņi arī saprot diezgan daudz no dzīves un pat vairāk reizēm nekā mēs. Bet kāda nozīme ir iedvesmai jūsu darbā, piemēram? Jums ir tā, ja iedvesma, tas nav svarīgi, galvenais ir rubīt, strādāt. Manā gadījumā droši vien strādāt. Bieži vien jautā, kur režisori jūs ņemat iedvesmu? Tad banāls arī kaut kur jautājums, uz ko es bieži vien nevaru atbildēt. Nu nav, es vienkārši daru. Tad darot arī man iedvesmo darbs. Laikam tā būtu pareizi atbildēt. Tad jau tā iedvesma tomēr ir? Nu darbs, es iedvesmojos darot. Attiecīgi, es neko nedaru un gaidu, tad ja tā iedvesma neatnāks. Bet tad, kad es ar aktieru sāku strādāt, pēkšņi aktieris man sāk iedvesmoties. Viņam dod uzdevumu, viņš sāk rāda, un viņš parāda man lietas, atver kādu vēl vienu pasauli, un es iedvesmojos no viņa. Ticīgi, man iedvesma ir pats cilvēks, ar ko es daru. Tad aktieris izdara to, par ko tu pat nebija iedomājis. Nu jā, nu piemēram, ar Gardu strādātu kopā, viņš man varbūt iedvesmot, un tas ir tā enerģijas apmaiņa, un es iedvesmoju viņu. Bet tā sēdēšana un runāšana par un ap neko nedod. Nu, bet tas nozīmē, ka tas mēģinājums galda periods arī nav īpaši vajadzīgs. Galda periods ir periods, tad, kad sāks mēģinājuma process. Mēs sēžam pie eksemplāra, jeb autora teksta, un mēs viņu analizējam. Analizējam nopietni tēla līniju, dramaturģiskos notikumus, autora ielikto vēstījumu un tam līdzīgi. Tas ir tāds nopietns process, jo tad arī vieglāk ir kaut ko darīt. Man vienmēr viņš ir kaitinājis. Vienmēr. Es saku, ejam un darām. Nē, sēž, runā, pļurkst. Man viss ir sen skaidrs. Tas, ka citiem nav skaidrs, tā nav man darīšana. Nē, reizēm man tā pļurkstēšana, reizēm
labā nozīmē ir svarīgi, jo ar tādu pļurkstēšanu es varu iepazīt cilvēkus. Bet kādu? Pa lietu vai pa dzīvi pļurkstēt? Nē, reizēm arī par dzīvi var, jo, ja, piemēram, es sāku strādāt ar aktieriem, kuriem es neesmu strādājis. Kaut vai mēs varam runāt par pilnīgām muļķībām, reizēm es saprotu, kā viņš domā, kāda ir viņa humora izjūtas līmenis, kāds ir viņa intelekta līmenis. Mēs ar pa meitenēm runājām, viņam viss bija skaidrs momentā. Nu, brinšķīgi. Bet ja mēs runājam par to autora vēstījumu, vai tev ir vienmēr svarīgi kaut kur pārtrumpot to autora vēstījumu? Vai te reizēm ir tik ģeniāls autors, ka tu gribi atklāt un lai paliek viss tā, kā ir, tā kā viņš ir domājis, tā arī būs? Mans pedagogs Mārķis Ķemela teica, ka ja tu gribi mainīt autora vēstījumu, nu tā es citu lūgu, nu izvēlies citu autoru. Tu nekad jau nepārtrumpos izcilu autoru, nezinu, tā tiešām lielu autoru, ja mēs runājam par klasiķiem, ja viņi ir izturējuši laiku. Vairāk ir mana jauna cilvēka dialogs ar šo autoru, vai es spēju ar šo autoru atrast nu, kopēju saskaras punktu. Vai es varu par šodienas laiku kaut ko pateikt caur šo autoru? Nu, skaidrs, jā. Viss vienkārši. Jā. Bet pārtrumpot ambiciozi jau ir. Nu, ir bijis, protams, ka tev ir... Nu, es arī esmu pieļāvis iespējams kļūdes un domājis, ka esmu gudrāks par autoru. Bet no vienas puses tāds jaunības maksimālisms, kas, manuprāt, arī nav slikti. Nu, protams, mēs visi augam. Tas ir pilnīgi skaidrs. Mēs visi attīstāmies. Bet tu tā var pateikt par konkrēti, kādas vērtības tu esi atstājis aiz muguras, vai arī tās atzinas vērtības par nevērtīgām. Un tagad tev ir kaut kas cits. Nu, atbildības. Nu, atbildība nāk lielāk klāt. Dzīves atbildība. Tev jāsāk atbildēt par ģimeni, kas nāca klāt, nu, par saviem pēcnācējiem. Lielāka atbildība pret savu profesiju nāk klāt. Jā, nu ziniet, nu kā nāk jau arī nu, atbildības kaut kāda nasta arī tajā, ka tev ir, tad, kad tev ir enerģija, liekas tev uzliek to sabiedrību arī. Saka, nu tagad uz jums tagad ir jāveido šī teātra māksla, kamēr jums ir laiks, spēks un jauda. Gadu skaitā viņi, nu kā kuram, citam tie ir 10 gadi aktīvi, citam tie ir 7, citam 15. Aktīvais, es domāju, tad ir radoši aktīvais laiks. Nu, jā. Vai mēs esam redzējuši Māris Ķemels jaudīgos darbus, Lūriņa jaudīgos darbus. Mēs nebijām piedzimuši. Un mēs zinām, ka tie bija ļoti spēcīgi darbi, kas palikuši vēsturē, bet mēs viņus nepiedzīvojām. Es izjūtu milzīgu atbildību katru vakaru spēlējot skatītāju priekšā, jo es tiešām iztēlojos, kā tas ir, ka viņi ir veltījuši savu laiku, pirkuši biļetes, sarunājuši savu brīvu vakaru, tur kaut kur atstājuši bērnus un tā tālāk, un ka man nav nekāda tiesību, nu, tā teikt, slikti jā. Darīt savu darbu. Nu, tā režisoram, taisot pirmo izrādi, es, protams, ļoti baidos un izjūtu kaut kādu spiedienu un atbildību, bet tāpat laikā es saprotu, es esmu jauns, un es šauju tumsā, un es drīkstu kļūdīties, man ir visas tiesības. Es nevienam neko neesmu apsolījis. Es neesmu apsolījis, ka tā būs pasaulē labākā izrāde, bet man viņa ir svarīga, un maniem kolēģiem tā ir svarīga, un tas jau ir daudz. Tādā ziņā es arī uzskatu, ka Elmārs drīkst kļūdīties, un viņam, nu, tas ir process, tā ir māksla, tas nav sports. Nu, kur tev ir jāatrāp desmitniekā, lai tu dabūtu to medaļu. Tā, Omar. Tev tagad ir jāaiziet uz stikla kvadrātu, kas ir aiz muguras. Un jāatrod, var teikt, jāsameklē viena lieta, par kuru tu sapratīsi, ka tā ir domāta tikai tev. Mm-hmm. Labi. Labi. Un tad pēc tam es tev pasaukšu. Labi. Gandarījumu es pārsvarā sajūtu pirmizrādes dienā, kad izrāde ir satikusies ar skatītāju, un vēl pie tam viņa pa īstam ir satikusies, nevis vienkārši ieraudzījis viens otru, kad notikusi tās satikšanās brīdis, tad arī gandarījums paliek daudz lielāks. Jā. Es strādāju, kalpoju savai profesijai. Tā ir, pat nav profesija, tā ir vienkārši dzīves misija. Tu saproti, ka tu nekad ar šo profesiju nepelnīsi, tas vienkārši ir tavs sirdsdarbs. Jo tie, kas kaut ko gaida, kaut kādu slavu vai panākumus, tie pārsvarā, nu jā, ātri no šīs profesijas arī aiziet. Visi režisori nomirst vientuļi. Ja es nenomiršu vientuļš, tad viss būs kārtībā. Tā, es skatos, Elmārs ir atradis lietu. Elmār, nāc un parādi, kas tev tur ir. Es esmu paņēmis lietu, man liekas, tādu domātu man sērkociņu. Mm.
Man ir viena tāda slikta īpašība, kaislība, ka, diemžēl, ka es smēķēju. Un, nu, neko darīt, bet man bieži vien pazūts šķiltavs. Un tad ļoti labi, ja man ir par rokai sērkociņi, nu, parasti ātri nopirkt var sērkociņus un tā. Tagad man tie sērkociņi būs. Bet uz sērkociņiem ir rakstīts hot. Vispār tā diezgan, ja tā zīmīgi skatāmies, ir svarīgi visu laiku ir šī te uguns. Mani, un te ir tāda baigā dāma, karsta dāma. Tev patīk sievietes? Nu, bet ko? Es domāju, man vajag. Tā ir vajag. Tā ir tāda karstā mūza teātra. Jā, ārprātīgi, jā. Nu, skaidrs, tas droši vien tas izstāsts arī diezgan tāds šovinistiski, ja, tāda tā sārkociņa kastīte. Bet, nu, pieņemsim, ka tā ir tāda teātra ugunīgā mūza. Jā, tu tik daudz par tiem sērkociņiem izstāstīji par ugunīgo mūzu un tā tālāk, bet manuprāt, tur ir vēl viena lieta, ko tu nepateici, ka tur ir tas, ka tu gribi ilgāku laiku neizdegt, un lai tev būtu kāds, lai tu varētu ne tikai 7 vai 10 gadus taisīt, bet 20 gadus, un tāpēc tev ir vajadzīgs tas sērkociņš sirdī. Nu, jā, tas tā poētiski. Poētiski. Baigi labi skan, un cerams, ka tā arī būs. Jā, cerēsim, ka būs. Nu, labi, mēs esam diezgan daudz, mēs esam 3 vīri mežā, var teikt, jā. Man liekas, ka mums kaut kas pietrūkst. Un tāpēc es svinīgi atļaušos pateikt, ka mūs gaida teātra režijas leģenda, kuru mēs redzēsim pēc maza mirkļa. Viņa pat piedod tev to, ja tev nevarēšanu, varbūt reizim režisorisko. Nu. Man teātris ir pilnīga zona. Es apzinos, ka varbūt, ka es glābjos bēgot. Es arī izrādes neesmu skaitījis, bet apmēram 150 ir noteikti. Dargie draugi, atļaušos jums atgādināt, ka mēs joprojām atrodamies labākajā dabas studijā, ne tikai Latvijā, bet es uzdrošinos teikt pasaulē. Tas ir mežā, un mums te ir gan ezers, gan sēnes, un mums šeit ir ļoti jauki cilvēki, un mēs pēc brīža sagaidīsim vienu teātra režijas leģendu. Māra Ķimele. Teātra leģenda, režisore, skatuves mākslas pedagoģe, performances māksliniece un aktrise, kuras darbi jau vairāk kā 50 gadus krāšņojuši Latvijas un ārvalstu teātru repertuārus. Lielāko daļu radošā mūža aizvadījusi Valmieras drāmas teātrī un jaunajā Rīgas teātrī. Izrādes veidots arī Nacionālajā, Dailes un Rīgas Krievu teātros, Neatkarīgajā teātrī Kabata, Radioteātrī un Nacionālajā operā. Kultūras akadēmijas dramatiskā teātra režijas un aktiermeistarības profesore. Lūdzu studijā Māra Ķimele. Čau, Māra! Čau! Čau, nāc tev apkampš! Čau, Mīda! Sasveicinies ar saviem audzēkņiem! Čau! Čau! Nu, tu neesi mums audzēkņus! Bet tas ir iespējams. Es likšu aizmūt. Labi, jā? Jā, tas ir iespējams. Jā, labi. O, kas jums par galdu? Jā, tu var paprovēt kaut ko. Nu, noteikti. Un mēs visi, es domāju, Elmārs, ka tu... Jā, nu, es noteikti kaut ko paņemšu. Plūmīti. Nē, to eklēru. Nu, mēs tev uzaicinājām, lai aprunātos par režiju. Tev ir kāds sajāgi par šo profesiju vispār? Zini, jā, bet profesija pamazām rodas. No sākuma nekādu. Tu tā kā apdūlis tikai taisi, un tad paiet kaut kādi, es teikšu, 10 gadi. Un tu pēkšņi sāc saprast to amatu. Es no savas puses varu atļauties tā kā aktierim, ka viņš sāk spēlēt kādā 10. pirmizrādē apmēram. Tas pats ir apmēram. Nu kā pirmizrādē, tad 10. izrādē beidzot. Ah, klikšķis. Jā, klikšķis ir kaut kāds. Un aiziet brīvība. Ja mēs runājam par to, kā tu vispār iesāka to teātru, tu jau, tev bija slaveni vecāki.
Man bija ļoti slaveni vecāki, man bija ļoti slaveni vecmāma Asja. Viņa bija Benjamina filozofa, Benjamina mūza. Un viņa arī bija režisori. Un mans papiņš bija aktieris un pēc tam arī direktora vietnieks jaunatnes teātrī. Un viņš visu mūžu nostrādāja jaunatnes teātrī, kaut gan viņš sāka savu dzīvi nacionālajā. Un tad nodibināja jaunatnes teātri un tad viņš strādāja jaunatnes teātrī un bija pirmais Buratino. Tas gan interesanti. Bet viņš spēlē ventu un tādus pozitīvos jaunēkļus. Mm. Un mamma bija tulkotāja. Un kā tu pie tā teātra tiki? Tev mamma pagrūda? Nu, nē, nu, abi vecāki strādāja teātrī un vecmāma atgriezās no izsūtījuma un strādāja Valmierā. Valmieras teātrī par režisoru. Un interesants likteņi. Sagadīšanās dēļ es arī pēc tam strādāju Valmieras teātrī. Es tieši gribēju teikt. Ar tiem pašiem aktieriem vēl bija palikuši tie aktieri, kur bija mans vecmāmas aktieri. Tiešām? Jā, tas bija ļoti, ļoti interesanti. Bet tas bija tas laiks, ko tu teici par tiem 10 gadiem, kad tu taisīji un nesaprati, ko tu dari. Jā, Valmierā tas bija. Tas bija Valmierā, jā, tas ne? Bija Valmierā, bet pirmo izrādi es taisīju Liepājā, un man bija Murnieks, bija mans teātra krustēvs. Tad tu galīgi nesaprati, ko tu pirmo izrādi. Jā, jā, un es taisīju Stikla Zvērnīca, Tennessee Williams, un man bija Andrīts Frebergs, scenogrāfs, un mēs abi bijām ļoti jauni un draugi, un Imants Kalniņš rakstīja mūziku, un tā bija tāda tuva kompānija. Un aktieris, es, protams, es vispār nepazinu. Tos pirmo reizi viņas redzēja, bet tādā jaunības dedzīgumā vienkārši viss tu meties iekšā un dari. Vienkārši dari un viss. Es atceros tavu šito te trako izrādi Ibsen, Hedda Gabler. Es domāju, tā jaunības neprāts uztais kaut kādu ģeniālu telpu, saprot, kur viss skatītājs sēž un skatās no augšas, kaut kur no apakšas. Redz, bet tie aktieri arī, laikam, to ambīciju sajūtu. Viņi pat piedod tev to, jo tev nevarēšanu, varbūt, reizam, režisorisko. Bet tā ambīcija jau nostrādā. Un, laikam, Ilmārs teica, ka režisoram ir kaut kāds tāds aktīvais periods, kad viņš var režisēt un kad viss sanāk un viss ir kārtībā un tie nav vairāk pa 10 gadiem, es pareizi saprotu. Nē, nu es tā vidēju. Nu vidēju, es jau nesaku, ka tas ir noteikti. Es tā, nu varbūt 12, varbūt 15. Varbūt arī 20, bet es nezinu. Varbūt arī 7. Varbūt arī 7. Un cik tad tev ir? Man, es neesmu skaitījis. Es arī izrādes neesmu skaitījis, bet apmēram 150 ir noteikti. Izrādes. Tāds kritums tev nav, tu visu laiku vari, ja? Nē, bija kritums un atkal. Bet tu saproti, tas ir tā, ka bez šaubām, ka ir arī tā, ka ir 10 gadu periods, un tad pēkšņi ir kaut kāds baigais izsīkums. Es pazīstu tādus režisors, kuriem tā ir, un tas ir normāli, un tā arī tam ir jābūt. Un tad kaut kā patiesībā vajadzētu uz kaut kādu brīdi attiet no tā teātra. Bet mums parasti nav tādas iespējas kaut kā. Bet vajadzētu. Bet ir kaut kādas tādas paliekošas lietas, paliekošas vērtības, kaut kas tāds, ko mēs saprotam, ko šī profesija mums dod? Man, jā, man noteikti. Nu? Man teātris ir pilnīga zona. Es apzinos, ka varbūt, ka es glābjos bēgot. Teātris ir zona, un teātri var ar savējiem paglābties, bet, protams, ka tas ir kaut kāds periods, varbūt 7 gadi, kaut kā tā, kad viena grupa tā savstarpēji viens otru baro, tad izsmeļas. Un tad ir jāmaina, un tas nav nekas slikts, un tur nevajag tādēļ teikt, ka vat cūkas mani tur vairs negrib vai kaut kas, tas ir dabīgi. Un... Bet tas ir tas, ko Elmārs arī teica, bet tam ir arī savu bīstamību, vai ne? Staņas Labskis arī man šeit kaut ko tādu rakstīja, ka trupa var darboties normāli 12 gadus nu, vai jā, kaut kas tāds, jā. Un tad ir jāsāk viss. Kaut kas jāmaina, jā. Krasi jāmaina. Bet kur ir tā, mēs tā runājam par to teātra burvību, par to, ka teātris tā ir tāda maģiska vieta, bet manuprāt, tur ir tāds mazs izskaidrams no manas puses, ir tas, tu liec nevis viņam saprast, bet domāt. Nav arī tā. Just, un līdzi just, tas ir tikpat svarīgi. Tas aktieris tur izspēlē, un tu savienojies ar to vienlaicīgi. Tas vienlaicīgums, kas ir skatītājiem, kas sēž zālē, kad tu spēlē, tu jūti to, kā viņi reaģē. Jā. Nu, palēnām aizvien vairāk un vairāk. Jā, tas vienlaicīgums, ka viņi elpo kopā ar aktieru un viņi kaut kādā ziņā pielīp pie tevis un izdzīvo kopā ar tev vienlaicīgi. Tikko aizvakar bija pirmā sezonas izrāde.
Ārā, cik tas bija burvīgi, es vienkārši lidoju pa kāpnēm lejā. Latviešu stāsti, aha, viens pret viens, un pārējie kolēģi vēl nav spēlējuši. Un es jau saku, draugi, tas ir kaut kas vienkārši fantastisks, ko viņi skatās un nesaprot mani. Paši nāk nākamais un arī šitā lido. Viss izmāk, tu vienkārši dabūji adrenalīnu, endorfīnu un vispārējās vielas, kas izdalās. Bet arī bija lietus līs, tas trakais, un tā zāle tāda mitra, un tu jūti, ka tā zāle, nu, ka viņa ļoti, ļoti tāda, nu, ir atnākuši caur to lietu un jūs viņi grib saņemt. Viņi grib grib tevi. Un mēs un tas tā ir skaista. Jā, jā, ļoti, ļoti. Jā, tas nav bieži patiesībā tāda sajūta. Nav bieži. Man šķiet, ka tas ir tiešām, nu, kad tas brīnumiņš notiek, tad notiek. Jā. Katru bet, vakaru. Bet tu esi strādājis vairākos teātros, vai ne? Vai faktiski visos izņemot Leļa teātri. Aizņemot Leļa teātri. Ā, Daugavpilī arī es neesmu bijis. Elmāram, laikam es to nevaru. Nē, viņš arī strādājis vairāk uz teātros. Es izņemot arī trijos. Leļa teātri tu neesmu bijis? Es neesmu Leļa, Daugavpils un Jaunā Rīgas teātri. Ā, Jaunā Rīgas teātri arī tu neesmu neko darījis, jā, jā. Bet vai ir atšķirība? Jā, ļoti liela. Mm-hmm. Katrs teātrs ir tik pilnīgi savādāks. Man tiešām patīk šis varbūt ļoti bērnišķīgais salīdzinājums, bet man pa īstam liekas, ka teātrs ir kā tāda sieviete, ar kuru, nu, ka, ja es iebāzējos, man sasmējos, man nacionāls teātrs ir mana sieva, kaut kādu brīdi tad mēs kādu laiku šķirāmies, nu, tad notiek dzīvē, viņi šķirās jau arī. Un tad man bija mīļākās, un tad ir vajag feini, ka tu aizbrauc diviem mēnešiem pie tās mīļākās. Tik forši, jā. Un ir labi, nereāli labi. Ak, tu strādā, un tev visi tur mīl, viņa tev mīl, viņa tevi lutina, viņa visu kaut ko dod, un viņa saka, brauc vēl. Un es saku, labi, es atbraukšu, ja man būs laiks. Nu, un īstenībā tas ir kaut kāds ir kontakts, ko tu nodibini katru teātri pilnīgi jā. Citādāk un personiskāk. Vai jums ir arī kaut kādas tādas sajūtas, tādas domas, ka es kaut ko ar šo darbu teātrī, ka es kaut ko atstāšu cilvēcei vai mainīšu kaut ko, vai kaut kā uz man arī pieminēs, vai ka es kaut ko atstāšu nākošām paudzēm, piemēram? Nav. Nē, drīzāk ar studentiem tas tā ir, ka tu ceri, ka viņš kaut ko iemācīsies un viņš turpinās. Tu ceri. Tur gan ir, jā. Tur ir, jā. Jā, jā. Tu tiešām tu tā, ceri. Bez šovā, man ir labi. Es jau redzu auguļus, saprot. Es pat pagūnu nenomirt līdz tam, ka jau ir augļi. Nu, tas jā. Ir man baigi lēmējies. Jā, ir palēmējies. Man ir ļoti lēmējies, jā, reku sēžu. Pilnīgi, tas ir brīnišķīgi. Tā izrāde jau pats saprot, ka viņi ir tajā brīdī, kamēr viņi spēlē, un tad viņi pazūd. Tā kā tas paliek tikai smalkajā plānā kaut kādā enerģētiskajā. Bet paliek. Jā, es domāju, ka enerģija paliek. Jā. Es arī tieši par to esmu daudz domājis. Un man liekas, ka enerģētiskā līmenī viss, ko mēs darām, viss ierakstās. Man liekas, ka beigās nekas nekus nepaliek. Un tev liekas, ka pasaule degradējas. Nē, tieši tā, visi. Tu domā, ka ir tikai kauli un gaļa. Es domāju, ka tikai kauli un gaļa. Es esmu tajā šobrīd šajā periodā. Liekas, neviens man neatcerēsies, visiem būs pilnīgi vienalga, kas tas bija, ko viņš taisīja. Nu, būsim reāli tagad jauni cilvēki nu nāk iestājeksāminos. Neviens nezin, kas mēs esam. Nē, vārdus skats, ka neatcerēsies. Tāpēc jau Mārtiņš saka, ka enerģija paliek. Enerģija. Bet bez tava vārda, bet viņa paliek. Viņa paliks, bet viņa nepaliks teātri. Tavs vārds viņa nepaliks. Nē, viņa kaut kur tur planēs, bet bet tās enerģijas ieguldījums paliks, jo nekas jau nezūd. Bet teātri pasaulē, nu, kas viņa nepaliks, nekas jau nepaliks. Nē, no teātra nekas priekšu. Nepaliek. Nē, izrāda nomirst un viss. Jā. Dargie kolēģi. Man te ir rokās šobrīd trīs fotogrāfijas, kurām autors ir Madara Repše. Un es jums iedošu, un jums pašiem ir jāizvēlās, kura no jums labāk, kā saka, paliek sirdī. Māri, tev vajadzētu iedalīt. Kā pēc tev pēc sajūtā? Nē, šito. Tu to jau, nu kā. Nu tad tā lūk, izvēlējās mani kolēģi. Tur ir jautājums. Izlasiet lūdzu šos jautājumus un mēģiniet atbildēt. Šāds bija grūti iedot savēju. Ļoti labi. Es nevaru atbildēt. Kas ir tava lielākā kaislība, kas tev nedara godu? Saki. Smēķēšana. Atbildēju tavu. Kādu dziesmu parasti dziedu dušā nodziedi? Es patiesībā vispār nedziedu dušā. Bet, ja man būtu jāatbild, ko es nodziedātu dušā, mīļākās dziesmas man nav, es nezinu, man... Oh! Kā...
Māra. Māra atbildes. Kāda padomu. Ir tava visdīvainākā manticība? Visdīvainākā? Man nav, man laikam vispār nav manticības, bet man ļoti patīk skatīties zīmes. Es viņas neuzskatu par manticību. Es redzu, ka es braucu ar mašīnu un man pārlido putniņš pāri, ja šī tā. Un es uzreiz braucu mazliet lēnāk. Jo putniņš zīle ziņu nesa. Bet tas nav manticības, tā ir kaut kāda saite ar to, kas, tā apzināšanās, tas, ko es teicu, tā apzināšanās, ka tu pamani, ka sevi kontekstā neesi ārpus. Bet man sieva, piemēram, ka es no rīta iet, kad ir kāds putns aptaisījis mašīnu, viņi saka, o, būs nauda. Tu zini, es esmu pārliecinājusies, ka tās putnu kakas tomēr laimi nenes, jo es ar savām acīm redzēju, kā Prāgā manam ļoti tuvam draugam Ansim Rutentālam balodas uzkakāja tieši uz galvas, un viņš nolīja viss, viņš bija baltā, tā kā es tā baltās, un viņš nolīja viss ar tiem balodas sūdiem. Skaisti. Un nekāda laima tur nebija, un nekāda nauda pēc tam viņam arī nebija. Tagad, dārgie draugi, jums būs visiem jānoformulē, kas tas ir režija. Kam smuks rokas tev? Man nav smuks rokas. Man arī nav. Man dar nav. Bet es taču nerakstīšu. Tu raksti. Mēs diktu. Nē, labi, no Elmās rakstīs. Rekiņiem, jā. Režija ir... Režija ir izrādes taisīšana. Režija ir izrādes taisīšana, jā. Zin kā, un... Viens tevi nezina. Laiku. Bet visu laiku laiku strādā. Laiku. Tādu šādu lielāku laiku. Man? Nē. Tad, lai paliek. Režija ir izrādes taisīšana. Tā, lai jūs visi trīs varētu parakstīties. Un skatītāji pietaisīšana ir pietaisīšana. Tas ir labi, tas ir forši. Raksti tā. Un pietaisīšana neredz ir dubulta nozīme. Dubulta nozīme, jā. Dargie draugi, es ļoti jums pateicos par veltīto laiku šim raidījumam, raidījuma ciklam. Trīs kvadrātā. Jūs bijāt kārtīgs trīnieks. Mēs bijām Kubā. Jūs bijāt pat Kubā, jāsaka. Jā. Es arī esmu laimīgs, ka es varēju, kā saka, dažas atziņas piesaistīt pie jūsu sarunas un jūs uzmundrināt un likt būt dzīviem. Paldies jums, ka jūs bijāt un uz tikšanos. Uz tikšanos. Paldies jums par sarunu. Atā. Thank you.